Re, viss ēters ir te! Latvijas studenti prot būvēt jaudīgas raķetes. Rīgas Tehniskās universitātes studenti un inženierzinātņu vidusskolas skolēni uzbūvējuši jau otru lieljaudas raķeti. Demonstrācijas lidojumā tā pārsniedza 1,9 km augstumu un lidoja ar ātrumu aptuveni 1000 km stundā. To redzēsim Judītes Čunkas sižetā. Bāze izsauc torni. Andrej, kad brauks atpakaļ? Cēsu lidlaukā rit pēdējie priekšdarbi raķetes startam. Tā jau ir otrā, kuru kopīgiem spēkiem uzbūvējuši Rīgas Tehniskās universitātes studenti un vidusskolēni. Raķešu konstruktora Andreja Puķīša un Latvijas kosmosa industrijas asociācijas prezidenta Paula Irbina vadībā jaunieši uzlaboja iepriekšējo konstrukciju un izpleķņu sistēmu. Jaunie raķešu būvētāji zināšanas papildināja arī Eiropas kosmosa aģentūras kursos. Raķete tapa 9 mēnešu laikā, katram bija sava atbildības joma. Aija Monika Vainiņa izstrādāja programmatūru lidojuma datoram. Lidojums ir vienīgais veids, kā var pārbaudīt to, vai visas sistēma kopā strādā. Primārais mērķis ir pārliecināties, ka viņa ievāc datus, lidojumā izlaiž izpletni, un mēs viņu spējam veiksmīgi atgūt. Paši no nulles esam uztaisījuši korpusu, mēs esam paši taisījuši dizainu un šūvuši izpletņus, mēs esam paši veidojuši PCB elektronikas plates, kur ir visa elektronika virsū un lodējuši viņus. Un viss, kas ir raķetē, ir mūsu, izņemot varbūt motoru, jo motors ir pirks. Izpletņi bija Mārtiņa Čaunes pārziņam. Šis ir galvenais izpletnis. Viņš ir paredzēts, lai raķeti nobremzētu līdz 8 metriem sekundē un nolaistu. Es programēju, es domāju arī ļoti daudz, ko raķeti pati darīs un kāds ir tā kā mūsu mērķis ar šo raķeti. Kam ir jānotiek dažādos raķetes lidojuma posmos, piemēram, kad raķeta pašā augšā, ko mēs gribam darīt ar viņu, kā mēs darbojamies ar dažādiem sensoriem, ko mūs šie sensori dos, un varbūt, kad viņi mums cenzīsies melot, un man ir jādomā arī par to ļoti daudz. Raķete nosaukta par svīri un tā savu nosaukumu attaisnojusi. Lidojuma laikā raķete pārsniedza 1,9 km augstumu un lidoja ar ātrumu 1000 km stundā. Raķete veiksmīgi piezemējās un to var izmantot atkārtoti. 3, 2, 1, start! Komandas nākamais mērķis – projektēt un uzbūvēt raķeti ar kontroles elementiem, lai startētu sacensībās Eiropā. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.